Otrais bonus jautājums. Tātad, create a new deployment called Web Proč 268. Ķeramies pie lietas. Tātad, create deployment. Ok, tālāk. Web image nginx 1.16. Ok. Image, tā, tad droši vien, ka vajag šo te, tā, and one replica. Nu, tas ir by default, to mums nevajag. Next, upgrade the deployment. Tas jau būs vēlāk. Ok, sākam ar šo te. Ok. Upgrade to version 1.17 using rolling update. Make sure that the version upgrade is recorded in a resource annotation. Tātad informācijai par, ka šis ir bijis upgrades, nevis jauns deployments izveidots, tam ir jābūt kaut kur vēsturē saglabātam. Ja mēs darām k-describe deployment webpro, tad, ko mēs šeit redzam, rolling update, replikas viena, protams, te mums ir image, status, minimum, new. Ok, bet paskatāmies tātad priekš vēstures skatīšanās. Mēs lietojam k kā te nu bija? Aha, key rollout, history, un tālāk jau pats resursu deployment un webproj. Mēs redzam revīziju 1, change cause, pat create nav ierakstīts. Nu labi, un tagad vajag apdeitot šo te image. Tātad key set ir tāda komanda un image. Protams, ka helpā mēs varam atrast daudz un daudz, par ko ar šo komandu var izdarīt. Mums pietiks ar šo te example. Tātad image, pēc tam type name. Type mums ir deployment. Un aha, šeit interesantā kārtā automātiski neielādējas mūsu deployment nosaukums. Neprasiet man, kāpēc tā. Tas vienkārši tā nestrādā. Tas ir tālāk. Container name 1, container image 1. Container name 1 vajadzētu būt vienkārši nginx. Paskatāmies, vai mēs to te varam izvilkt. Te nosaukums. Rekur. Nginx. Copy. Tātad paste, te nav nekādu atslēgu. Un pēc tam ir container image 1. Tā, tad ejam uz 1.17. Šis te ir pareizais formāts. Copy. Tām 2. Paste. Un 17. Done. Un get deployments, paskatāmies, web ir up to date, 3 minūtes vecs, tā tad nav recreatots. Un paskatāmies history vēlreiz, tā tad k rollout history deployment web proj change cause ir. Jocīgi, ka tad none rakstīts ir, bet katrā ziņā ir uztaisīt otrā izmaiņa. Un paskatāmies k, describe, deployment, web. Un ko šeit mēs ieraugam? Scaled up replika, scaled down replika. Jo, tātad rolling update stilā tika uzstādīts lūk nginx 1.17. Tātad viss ir jā. Un
eksperimenta pēc. Tātad pareizāks, vēl pareizāks veids, kas šeit bija jāizdara, ir jāieraksta iemesls, kāpēc, kāpēc ir notikuši šī te izmaiņa. Un to dara ar šo te switchu record, kas gan jau, ka te bija kaut kur rakstīts options. Tūlīt paskatīsimies. Options, nē. Examples, nē. Busybox, Nginx. Nav gan rakstīts. Ok, tad to vajag iegaumēt, ka norādot record, mēs reāli arī iemesli ierakstam. Pamēģināsim uz 18, ja tāds vispār eksistē. Laikam eksistē. Un tagad describe deployment. 1.18 image ir. Viss ir kārtībā. Un tagad vēlreiz tātad k, rollout, history, deployment, web. Aha, lūk. Un tēt ir ierakstīta precīza komanda, kas veica šo te trešo izmaiņu. Skaidrs?